Jā, nu tad vēlreiz teikšu visiem sveiki. Es esmu Inga Gromova. Un tie, kas mani nepazīst, varu pateikt, ka es nodarbojos ar alternatīvo medicīnu jau uh, 18 gadi. Jā, 18 gadi. Un viena no tām ir elpošana. Elpošana priekš manis. Tās ir tāds zāļu skapīts, kā es uzskatu. Es vispār domāju, ka katram cilvēkam ir jāzina viss šīs elpošanas, jo savā laikā ir nācies tiešām palīdzēt nu, ļoti daudz cilvēkiem pie dažādām veselības problēmām. Un rēķini, ja jums ir tāds zāļu skapītis, jā, failos glabājās, tad jūs vienkārši, teiksim, saprotat, pie kādas problēmas, kādu elpošanu izelpot, un tas ir zelta vērts. Un, gribu pateikt, ka arī, nu, to, ka es esmu to visu apguvusi, mācījusies no daudz dažādiem meistariem. Pārsvarā, protams, tas ir arī bijuši pranajāmā, jā. Meistari man ir, es braukāju uz dažādiem arī tur elpošanas un jogas reitrītiem, un pēc tam, protams, es to visu šķetināju, jo es esmu tāds cilvēks, ka man patīk saprast, atšķetināt to kamoliņu, saprast, kāpēc tieši tā elpošana nav tā palīdzēja. Ja? Nu, tiešām es katru elpošanu atšķetināju, tur nu, varu veselu sarakstīt par to stāstu, kad cik daudziem tā elpošana ir palīdzējusi. Un, zinat, es vēl gribu pateikt, ka man, es skatījos, tur kaut kur bija tādi komentāri, vai maz man ir kaut kādā medicīnas izglītība, jā, zinat, es jums pateikšu vairāk, pie manīm ļoti daudz mācījās un vēl projām, um, kā lai saka, tie ir mani tādi studenti, klienti, dakteri, ja, tieši ārsti, un man ļoti liels prieks par tādiem cilvēkiem, ja, kas tiešām to arī, tas arī viss interesē, jo tas ir svarīgi. Pat ķirurgs pie manis ir bijis, nerunāsim jau par citu ārstu nozarē. Tā kā, jā, tāpēc, ka cilvēki saprot, cik tas ir svarīgi, un tāpēc šodien mēs ar jums arī, es drusiņi tā kā pastāstīšu par to elpošanas svarīgumu, ja, un tālāk tad mēs ar jums iziesim tādus dažādus, daudzus interesantus testus, ko jūs varbūt ikdienā pat neesat pat dzirdējuši, ja, par tādiem testiem. Lūk, un sākšu ar to. Ir tik daudz, ko gribās jums pateikt, bet varbūt sākšu tagad ar pašu jaunāko, jo pie manis atbrauca bērns, viņš bija man ārzemēs, un ziniet, sākās viņai panikas lēkmes, un panikas lēkmes sākās aiz tā, ka viņai sāka dedzinoša sajūta parādīties krūtīs, ja? Saspiests viss, kad viņa nevar pēlpot, viss ir grūti, tā kā grūti elpošana viņai, un līdz ar to ieslēdzās vēl tā, plus vēl tā panikas lēkme vēl ieslēdzās organismā, ja?
Nu, mums tur gāja diezgan tā raibi, jā, tā kā viņi man vienmēr zvanīja WhatsAppā, un tad caur šo te WhatsAppu mēs šīs panikas lēkmes apstādinājām, jā, un tad viņa sēdās un brauc uz māju, jā, un tagad mēs ar viņu nu, strādājam, un ziniet kas, problēma tāda, ka ir šis zemais asinsspiediens, jo viņai tur ir darbs augstumā, un tad, kad cilvēks, redziet, ilgstoši atrodas augstumā, un pēc tam strauji atkal siltumā, ja, kas notiek? Notiek tas, ka šie, šis organisms, respektīvi, tieši arī pat ar elpošanu, ja, tas viss ir saistīts, reaģē uz mūsu ķīmiskiem procesiem. Nu, oksidāciju, jo tajā te brīdī siltumā paplašinās šie te asinsvadi un notiek tāds oksidatīvs process, kad izdalās pienskābe, nu viss, kas, nu tāds skābina to mūsu organismu, nu, lūk, tās skābes, atkal šeit viss ir saistīts ar šo te klejotāju nervu, ja, tas viss reaģē uz sirdi, ja, un it kā veidojās tā kā nogurusi sirds, bet tai pašā brīdī pātrināta šī darbība. Varbūt tāda tedzinoša šī te sajūta pakrūtē un tālāk, tad, kad ja mēs sākam šo elpošanu, mēs nomierinam šo klejotāju nervu, un līdz ar to tur nomierinās visi šie te procesi, jo sākas tas palielinās skābekļa daudzums, kas lūk to visu sakārto un paliek uzreiz viegli. Jā, viegli, tāpēc man savā laikā arī ar mammu bija, bet viņai bija otrādi, jā, tur bija paaugstināti asinsspiedieni, un tur bija atkal vairāk tā kā uz aritmiju, jā, velk tas te viss. Un tas ir, nu, tie visi tie ir stresi. Starp citu, šodien jums arī būs iespēja tādu pārbaudīt savu veselības stāvokli, kāds jums, cik stresains jūsu organisms ir, kādas ir veselības noslieces attiecīgi jums uz to. Nu, un lūk, tad, kad mammai bija kaut kādas lēkmes sākās, jā, spazmas, un viņai vienmēr tās lēkmes arī gāja tā kā, nu, tā ar grūtu elpošanu. Viņa vispār, nu, nevarēja tā kā pālpot. Un šeit, lūk, ir tā problēma, ka mēs cilvēki nepamanām, ka stresa brīdī mums ir saraustīta elpošana. Viņa ir ļoti virspusēja. Virspusēja tāda virspusēja strauja, tā kā tāds, nu, es jums vienkārši nodemonstrēšu. Protams, tas būs pārspīlēti, ja, bet tas ir tāpēc, lai jūs saprastu. Tā elpošana ir tāda, ka mēs parasti šausmas, ārprāts. Un tas, nu, redzat, ja, tās jautas apmēram šādas te izskatās tajā te visā. Un līdz ar to
tas ieslēdz, tādas kā, jāsaka, funkcijas, uh, kad sirdī atkal paliek grūti, jā, nevar palpot, jo asins plūsma, nu, trūkums sirds muskulim, tad tā kā išēmija notiek. Un sirds muskuli apasiņo, kā saka, šī koronārā artērija, bet, ja tas sašaurinās, jo veidojas spazmas, un mēs veiksim testu, un es jums arī pastāstīšu, kāpēc šīs te spazmas veidojas, ja, tad sirds muskuļa daļa saņem par maz šo skābekli. Nu, un, ja cilvēkam ir par maz šis skābeklis šūnās, izmainās vielmaiņa. Un tāpēc bieži mēs redzam, ka tiem cilvēkiem, kuriem jau ir kaut kādas šādas te pazīmes, viņi ir apaļīgāki. Ja? Jo normāli šūnas, protams, mums ražo enerģiju, pateicoties šai gāzu apmaiņai, skābeklim, tā skaitās aerobā vielmaiņa. Un ja šis te skābeklis atkal nepietiek organismam, tad arī sāka veidoties pienskābes, un arī citu skābju vielmaiņas produkti. Tie atkal attiecīgi uzkrājas muskuļaudos, kairina šo nervu galus un uz tiem tā kā nostrādā un reaģē sāpju receptori. Un tāpēc bieži vien cilvēki sajūt tādu tā kā asu dūrienu pakrūtē, jā, un sāpes, kad saka sirdi. Pēc idejas, sirds pati nav viņā, viņa, nevar izjust sāpes, jā, bet šīs te sāpes var izjust asinsvadu, jā. Bet asinsvadu sieniņās un sirds saistaudos ir tie receptori, kas reaģē uz visām šīm ķīmiskām izmaiņām. Un tad, lūk, var arī pat tas atstaroties uz mugurkaulu, tieši no T1 līdz T5 sprandas, ja, šis te rajons var izstaroties uz šo kreiso roku, uz žokli, kaklu, jā, tas viss var atstaroties. Tāpēc arī, tad, kad ir šīs te problēmas, jā, tad tur parādās kaut kādas roku tirpšanas. Tas arī, jā, viss ir, lūk, saistīts ar šo te elpošanu. Tad kāpēc tas ir saistīts ar šo elpošanu? Tāpēc, ka, lai jūs saprotat, redz, tajā brīdī, tad, kad mums ir kaut kādas šīs stresa, teiksim, arī problēmas, ja, cilvēks mēģina, tas viņam ir intuitīvi, viņš mēģina pēc iespējas vairāk vilkt gaisu un elpot ar muti, jā, tur vēl, un
Kaut gan vispār mūsu tas deguna mehānisms jau ir domāts, lai sasildītu šo te gaisu, jo pirmkārt jau ļoti daudz putekļu, baciļu, jā, mēs jau viņus tā baigi neredzam ar savām acīm, bet, nu, tad, kad mēs nenoslaukām 2, 3 dienas putekļus un ap pirkstu nobraucam, tad mēs uzreiz to redzam. Droši vien ļoti daudzi ir redzējuši, kad saules stariņš tāds mājās iespīd, tad tur tā griežās visi tie virpuļi tajā saules stariņā, tā baigi labi var to redzēt, ja. Nu, lūk, un visi tie mikrovīrusiņi, kurus mēs ar savām acīm arī vēl neredzam, un baktērijas, un viss kaut kas, jā, tur lidinās tie mikrobi mums pa gaisu, un mēs jau redziet, ar muti mēs viņus ātrāk ieelpojam, un līdz ar to tā saslimšana cilvēkam ir nu, daudz ātrāk, jā, garantēta. Tie, kas elpo ar degunu, viņi tā neslimo. Jo vēl es gribu pateikt to, ka deguna audos epitēlijos ir viela, viela, kas šķaida trombus. Tāpēc jau vien ir jāelpo ar degunu, nevis ar muti, ja? Un, protams, tie visi mums matiņos, ja, tāpēc degunā ir speciāli matiņi, ja, skropstiņas, kur ieķerās, ja, tas visa, mēs ieelpojam, un pēc tam izelpojot, izpūšam, ja, viņus laukā. Nu, tas ir tas pareizais variants, ja, kā mums vajadzētu to elpošanu. Nu, lūk, un tad, kad mums ir tā stresa situācija, mēs gribam vairāk pieskābekļot savu organismu, mums nav stabila gāzu apmaiņa. Organisms it kā apskābekļojas. Nu, varbūt, kad pat daudzi, kas klausīsies, ja, viņiem ir bijuši arī tādas problēmas, kā galvas reibšanas pēkšņi parādās kaut kādas. Tas, nu, es tagad nerunāju par to, ka jūs tur palpojat, ja, bet, mājas apstākļos, teiksim, jūs kaut ko tur darat un tā, un sajūtat vājumu, nespēku, parādās kaut kādas galvas reibšanas, pat slikta dūša, ja, uzreiz tāds vājums, totāls enerģijas trūkums, ja, var pat izsist kaut kādus sviedrus, un tas viss ir elpošana, ja, lūk, tā ir tā elpošana, nu, kura piesātina organismu, mums nav pareiza gāzu apmaiņa. Ogliskābā gāze ir par maz organismā, jo viņa nespēja, lai jūs saprastu, ir 4 atomi hemoglobīna. Ir dzels, pie dzels pieķēti hemoglobīns. Un hemoglobīns, viņš sāķē šo skābekli un nes asinīs. Ja? Un mums skābeklis ir vajadzīgs. Ja? Bet, ja nav normāla gāzu apmaiņa, tad skatieties, ogliskābā gāze ir pa maz, un šo skābekli nespēja atsaitēt. Un tāpēc bieži vien veidojas tāda hiperventilācija, kas izraisa visus šos te. Bet, nu, tur atkal, jā, tie visi ķīmiskie procesi iedarbojas. Un kas tajā brīdī notiek? Tad, kad tas notiek gludās muskulatūras spazmas. Un kas tad ir šī te gludā muskulatūra? Nu, sāksim izskatīt.
Nu, pirmām kārtām, jā, tie ir visi mūsu tātad elpceļi, jā, bronhi. Un tiem, kuriem jau pat ir kaut kādas bronhiālā asma, kaut kādas asmātiskās lēkmes, tad pat tur ir šī problēma. Jā, tur, ot, es saku, ot, ja jūs nāksiet uz visiem šiem te kursiem, tad jūs arī apgūsiet visu tās elpošanas un sapratīsiet, kā tas viss strādā, jo tur es jau smalkāk visu stāstu. Un tur ir tas, ka tādiem cilvēkiem ot, arī bieži visādas tādas saaugstēšanās veidojās. Un pirmais uzreiz visa uz bronhiem aiziet. Jā, aiziet uz bronhiem. Nākošais, protams, ir, kā iedomājas par gremošanu, daudz reiz atraugu uz gremošanas sistēmu, jā. Gremošanas, visas tās mūsu zārniņas, jā, viss tā. Tur arī notiek šī te spazma. Kas ir spazma? Tas ir tonus. Tas ir tonus, tā kā krampji, jā. Tiem, kam ir vēders sāpes, bijušas sāpot vēders, slikti duši un kaut kas tāds, kuņģi spiež, dedzinoši, viss šīs te sajūtas, jā. Tur arī, jā, tur tas viss ir ar elpošanu saistīts, tās visas spazmas, bet viņi sajūt, ka zem pārības tad izveidojas tā kā ciets akmens. Uz tiem, kam ir, viņi mani saprot, jā. Tur ir tāds cietums, jā, viss tā kā piedzīts, un tāpēc nevelti ir tas teiciens spiež, kuņģi spiež. Kas tad var spiest kuņģi, jā? Bet tu spiež kuņģi. Un tās ir tās spāzmas, un ziniet, man pat ir bijuši tādi dzīvē vairāki notikumi, kur es cilvēkiem palīdzu ar elpu, bet viņiem sāp reāli vēders, un es viņiem palīdzu ar elpošanu, un viņi pēc tam skatās uz manīm kā uz kaut kādu brīnumu. Es atceros, kad viens puisis man paprasīja, vai es esmu burve, jo viņam tik ātri pārgāja vēders. Tas bija vispār unikums. Ar to puisi bija unikums. Viņam ar pirmo tehniku pārgāja vēders sāpēt. Ja? Tātad skatieties, pietiek mums iemācīties elpošanu, un mēs jau varam jau ne tikai sev, saviem mīļajiem, bet arī pat svešiem, jā, cilvēkiem, kuriem ir kaut kādas tur sāpes. Kā manā gadījumā tas bija Jūrmalā, kur puisis ar sagrieztu vēderu, jā, tur stāvēja. Viņam sāpēja viss. Lūk, un tāpat tās es atceros, tad, kad man jaunākā meita bija maziņa, pie viņas draudzene atnāca, un viņa man saka, vai jums nav granuliņas? Jau pieradusi, ka mamma dod viņai kā sāp vēders granuliņas, ja. Man vēderiņš sāp. Un es viņai saku, Beniņ, es tev tūlītās izstāstīšu, kā var ātri pāriet vēders sāpēt. Un tad, kad viņai pārgāja tas vēders, vai kā viņa priecājas, viņa teica, es mammai un tētim parādīšu, kā var ātri pāriet vēders, ja. Tā kā, lūk, tāpēc jau vien es saku, ka to elpošanu es pilnīgi tur tā kā skolā bez maz vai vajadzētu visiem iemācīties, jā, lai palīdzētu sev pie dažādām dzīves problēmām. Tāpat tā galvas sāpe, jā. Tad, kad sāp galva arī, kā tu pālpo, būtībā es atceros, man bija kaut kādas 5 ielpas, izelpas un, tā kā pret sienu, visu galvu pilnīgi tā sāpēm uzreiz, tā kā tu pret sienu atsistos un galvu viss
nesāp vairāk, jā. Un es zinu, ka man pat bija tāda draudzene, viņa tā skeptiski uz visu tā skatījās, šitām lietām. Nu, cilvēkiem ir grūti, tiem, kur ir, nu, ar medicīnu pieraduši, jā, kad vieglāk ir, protams, tabletīti iedzert. Bet, ja mēs saprotam, kur ir šī te problēma, un problēma vienmēr ir išēmijā, viss tās sāpes, jā, arī, nu, veidojās, nu, sevišķi galvā, tad, kad neironi mums atmirst, un atmirst, protams, tur ir ļoti daudz dažādi iemesli, ja? Kaut vai tas pats cukurs, ja? Cukurs, ko dara cukurs? Mums ir tāda izauguma sinapses, ja? Neironiem, un viņi, piemēram, kaut kādas 50 sinapses, ja? Un viņi tā kā padara viņu cietus, tādus kristāliskus cietus, un viņi tā kā tad salūst tie kristāliņi, ja, un no 50 paliek 20, piemēram. Un tāpēc ir, kad mēs arvien vairāk tā kā baigi neatceramies. To, kas ir bijis tur bērnībā, vēl atceramies. Tie ir tie dziļie faili, bet ko aizvakardien tur mēs ēdām un kaut ko, jā, mēs neatceramies, jā. Nu, tas ir tas, kad, jā, nevelti saka, cukurs ir baltā nāve. Tāpēc, nu, pēc iespējas viņu mazāk, jā, lietojam labāk, nu, dabīgus tos produktus, ņemam mediņu, piemēram. Ir jau visādas tur stēvijas un viss kaut kas, vai ne? Nu, lūk, tā kā, jā, nu, nākošais, protams, ir sirds un asinsvadi, tā arī ir gludā muskulatūra, kur bieži vien arī pie šiem te lēkājošiem asinsspiedieniem, jā, uzreiz, tas ir, ko es jums stāstīju, jā, kad sajūt, jā, kad ir šīs sirds problēmas, jo sevišķi ir maz šķidruma organismā, tad arī veidojās kaut kādi tādi vājumi, nespēks, nu, miegainība un tas viss, to var uzreiz pateikt par šiem te zemiem akal asinsspiedieniem, jā, bet, nu, abos gadījumos var teikt, tie ir ķīmiski tādi procesi, viss, kas saistīts ar elpošanu, un, nu, tas arī, jā, tātad skatāties, kā es jums teicu, mēs varam sakārtot to te visu ar elpošanu, un man mammai, tad, kad viņai tās lēkmes sākās, tad viņa vispār nevarēja, viņa tā te, tā te vilka gaisu, un es viņai tikai elpo, jā, un tad mēs taisījām tādas garas izelpas laukā, tieši uz tām garām izelpām, jā, mēs nomierinam šo klejojošo nervu un iestājas, jā, šis mierīgums un atjaunojas skābekļa padeve organismā. Jā, un viņa man bija tāds liels piemērs. Es tiešām redzēju, ka, jo, nu, grūti, ja tu esi vesels, jā, tad tu tā īsti pat nesaproti, jā, bet tad, kad to slimnieku to ieraugi, tad, tad tu saproti, ka, jā, tas ir vajadzīgs, ja? Un, protams, viss, kas ir tur saistīts ar sirds problēmām, jā, tā tad arī ar šo te elpošanu var sakārtot. Nu, vispār jau man tas kurs arī ir izveidots 21 nodarbību, un tur jau mēs visu organismu izējam cauri aknām un nierēm un
un visam, jā, ar elpošanu. Tā kā, nu, redzēt, nu, tas viss ir saistībā ar šo te gludo muskulatūru un šo nepreizo skābekļa, nu, jeb drīzāk gāzes apmaiņu. Tā labāk to visu nosauksim. Nu, es jums tā apmēram to izstāstīju. Tie, kas pieslēdzās tagad, nu, noteikti noskatieties ierakstu, jā, paklausieties. Tas ir arī būtiski izprast mums, kāpēc mums ir vajadzīga šī elpošana. Nu, ko ķersimies pie testiem? Nu, paskatīsimies, kādi jūs man te esat atnākuši, jā, cik jūs esat stipri, cik jūs esat veseli. Un tad beigās mēs paņemsim vienu tādu foršu elpošanas tehniku, kas būs saistīta ar stresu. Nu tā, nu pirmais ir tas vienkāršais tests, to es vienmēr visiem saku, uzliekat roku uz nabiņas. Uz nabiņas, tā es pavilkšu visu tālāk, lai jūs mani redzat, manu mābu redzat, jā. Vēl tālāk. Tad, jā, uzliekam roku uz nabiņas. Un tagad mēģinam saprast, kā mēs ikdienā elpojam, kas notiek tieši pie ieelpas. Turam. Necenšamies nu, tagad uzspīlēt, kaut ko elpot, ja, bet nu, vienkārši pavērojiet sevi no malas tieši pie ieelpas. Tad, kad jūs ieelpojat, kas notiek? Vai šis nabas punkts virzās virsū uz roku vai virzās nost no rokas? Ir trešais variants. Neko nevaru saprast. Tātad, daram tā. Pirmais variants. Jūs ieliekat vienu nieciņu, ja virzās virsū. Ja virzās nost, ieliekat divu nieciņu čatiņā. Tie, kas nevar čatiņā, var pateikt, man ieslēgt mikrofonu. Bet, nu tā pa lielam čatiņā uzrakstat man. Un tie, kas nesaprot, tie uzraksta trīnieciņu. Tie, kas nesaprot, man liekas, ka man tur vispār stāv uz vietas un nekas nekustās. Ja? Ir tādi cilvēki arī man bijuši. Nu, redz, pirmais jau ir uzrakstījis, ja, trīnieciņu. Tā. Vienkārši pārējiem būs arī interesanti, tie, kas skatīsies uz ierakstu. Tālāk aiziet viennieciņš. Tā, lūdzu, aktīvi darbojamies visi tie, kas ir atnākuši, ja, jo, nu, tāpēc jau jūs atnācāt, ja, lai pārbaudītu sevi, tā kā darbojamies. Tas ir normāli. Es jums dodu, jūs dodat atpakaļ man, ja, tā ir tāda enerģijas apmaiņa, tāpēc tagad, lūdzu, strādājiet. Aha, divi trīnieciņi, tagad pagaidām ir tikai vieni nieciņi, divi trīnieciņi. Nu, kā pārējie jūtas. Nu, mums tikai 5 cilvēki ir uzrakstījuši. Lūdzu, rakstam. Rekur, piemēram, redzu.
Liena, Mairita, ā, lūdzu rakstat, kā jūs ā, to. Nu, tad es saprotu, ka divnieciņi nav. Aha, vēl viens trīnieks parādījās. Jā, tā tad. Nu, labi, vairāk jūs tad nemocīšu. Tie, kas atbildēja, atbildēja. Nu, sākšu ar tiem, kam trīnieciņi, ja? Nu, gribu pateikt jums, ka jums ir zems asinsspiediens. Pēc kā es to spriedu? Tāpēc, ka nu, mana pieredze ir tik liela, ja, kad es skatos, ka tiem cilvēkiem viņiem ir ļoti sēklā elpošana. Nu, viņiem ir drīzāk, nu, viņi ļoti daudz koncentrējās dzīvē. Un pat liekas, ka brīžiem viņi vispār neelpo. Kaut vai ot, šobrīd, uz doto mirkli, ot jūs tagad klausaties, ko es jums stāstu, un jūs tik ļoti koncentrējaties, kad liekas, ka jūs vispār pat neelpojat, lai visu to sagramotu, sadzirdētu, jā. Ot, ot, un tur ir tas, kad, jā, tad, nu, atkal, ot šeit ir tas, kad pa maz, jā, tas skābeklis, un pārāk garas ir šīs te izelpas. Mhm. Lienjuks man uzraksta taisnība, jā. Ok. Nu, pārējiem es varu apsveikt, jā, jo jūs, nu, elpojat pareizi, jo gaisam ir jānāk, jā, jābīdās, gaiss, kad piepilda jūsu vēderu, vēders piepūšās. Tas ir tā kā balons. Balonu mēs piepūšam, viņš paliek liels, izplešās. Tad, kad gaisu mēs izelpojam, viņš pieplok, piepūšās, pieplok. Tiem, kam ir trīnieciņš, viņiem ir grūti saprast, jo ikdienā ir tik stekla šī elpošana, ka viņiem šajā te brīdī ir ļoti grūti to pat izprast. Bet man prieks, ka nav, bet varbūt tie, kas skatīsies uz ierakstu, būs kāds ar divnieciņu, tad es varu pateikt, neuztraucieties, jo es biju arī divnieciņš. Man arī bija nu, šī te, nu, tā nepareizā elpošana, ja, kad pie ieelpas man kā bīdījās nost, ja. Un tie ir tādi cilvēki, kuriem tādi ļoti varbūt arī pat aktīvs dzīvesveids. Jā, un nu, tas izsit, jā, no līdzsvara. Un šeit ir tā, ka organismam vajag 21 dienu adaptāciju, un tad viņš ieliek sliedēs visu. Un tas nozīmē, ka ir jāieslēdz tāds bioloģiskais pulkstenis. Vai arī jāuzliek telefons ar atgādinājumu un ik pēc laika, lai viņš tur nopīkst jums, un tajā brīdī, kad viņš nopīkst, jūs uzreiz savu tā, kā es elpoju. Pirmkārt, vai man muti ir cieta, vai es elpoju ar degunu, otrkārt, kā man kustās vēders, jā, jūs uzreiz tā. Un jūs tā te ik pa laikam sev piefiksēsiet, tā, kā es tagad elpoju, un, un ja jūs jūtat, ka jūs tā kā nepareizi, jūs pārlabojat sevi un sākat pareizi elpot, ja? Vēdru piepūšot un izpūšot, ja? Piepūšot vēdru, ieelpojot, ja? Nu, un tā var, es saku, 21 diena un organisms uztaisa transformāciju, pārmaiņas. Nu, nākošo testu es gribu
pārbaudīt jūsu ikdienišķo elpošanu. Un šeit es gribu uzreiz arī pateikt, nu, mēģināt, tad, kad jūs to elpošanu darīsiet, es uzņemšu laiku minūti, un jūs skaitīsiet savas ieelpas, izelpas. Un, piemēram, es ieelpoju, izelpoju viens, ieelpoju, izelpoju divi. Ieelpoju, un šitā te jūs visu laiku skaitīsiet sev, ja? Un tad, kad es teikšu stop, tad jūs atzīmēsiet sev to cipariņu, cik jūs saskaitījāt, jo mēs vēlreiz to visu o, testēsim, lai nu, precizētu to. Vai jums sakrīt ar to ciparu, vai nesakrīt ar to ciparu. Ja? Ja. Bet es gribu pateikt, necenšaties elpot apzināti, jo ja jūs elposiet apzināti, jūs maldināsiet sevi. Un tie rādītāji var parādīties diezgan slikti, kas atkal sagriezīs jūs tā kā, varbūt jums ir viss kārtībā, tie rādītāji pateiks, ka ar jums nekas nav kārtībā, jā, kad ar veselību, nu, to es jums pēc tam visu izstāstīšu, kas tur nav kārtībā un kas tur ir kārtībā. Bet cenšaties elpot, kā jūs tagad sēžat, elpojat, jūs varat pakustināt galvu, kaut ko tur, nezinu, pakustināt rokas, jā, pastīties uz vienu pusi, uz otru, nu, šādi te, lai, nu, apzināti neelpotu, lai tos rādītājus nenosistu. Es saprotu, ka visiem ir skaidrs, jā, visiem ir skaidrs uzdevums. Tūlītās mēs pieslēgsim chronometru. Chronometru. Tā, nu tad sākam. Top. Tātad piefiksējiet sev šo te cipari, jo tūlītās mēs atkārtosim. Vienkārši galvā atceraties. Kas ceru, ka tie neironi, tās sinapses nav tik traki nokrituši, ka cipariņi neatcerēsiet. Labi, nu tad sākam.
stop. Un tagad man čatiņā ierakstat abus divus cipariņus. Abus divus, jā. Ierakstat abus. Un tie, kas skatās uz ierakstu, tad, nu, vienkārši jūs pēc tam klausaties, bet noteikti arī testu izejiet, jā, un pēc tam, nu, sapratīsiet. Ilonai droši vien, ka vajadzētu vēlreiz, nu, pēc tam pati, nu, tad, kad tu skatīsies atkārtojumu ierakstā, pamēģini vēlreiz iziet to testu, jo, nu, var tur būt vienu ciparu, nu, kā meitenēm 19, 20 vai 16, 17, jā, un Madara arī 11, 13, nu, pa vienu varētu tur, pa diviem, tas ir jau diezgan tāds, nu, ā, Aiga, tu saki, vairāk nesanāca. Es ļoti ceru, ka tu, nu, neelpoji tur tā, petuālā atrijā, jo, nu, tad, tūlītās, es jums izstāstīšu, ko tad tie visi cipariņi tad jums nozīmē. Tiem, kam par diviem atšķīrās, par divām vienībām, jā, vēlreiz jūs varēsiet iziet to testu, bet pat cik es pieņemu, ka jūs visi sēžat, jo šeit mainās cipari. Tad, kad mēs sēžam, tad norma ir 16. Tad, kad mēs stāvam, norma ir 18. Tad, kad mēs guļam, norma ir 14. Nu, jūs redzat, respektīvi, no 14 līdz 18, lūk, tā ir šī te norma. Tur, kur ir jau 19, 20, un tie, kas skatīsies uz ierakstu, un ja tur ir, nedod Dievs, vēl kaut kādi tur 25, jā, un tātad, nu, klausoties, tiem, kam ir vairāk, jā, tas nozīmē, tiem, kam ir vairāk, arī tie, kas sēž, un viņiem ir kaut kādi 19, jā, tas arī ir jāpārbauda tādā gadījumā, kad jūs stāvat, cik jums ir. Nu, bet katrā ziņā klausieties. Tiem, kam ir vairāk, tad iespējams stresa, jūsu organisms izjūt stresu šobrīd, jā, ir kaut kāds uztraukums vai pat arī pārslodze kaut kādu jums. Tas var liecināt arī par kaut kādu nervu saspringumu un nepietiekamu atpūtu. Līdz ar to noteikti tas var būt nemierīgs miegs, ķermenis nespēja pilnībā atslābt. Nu, un, protams, ja tas ilgstoši turpināsies, tad var sākt veidoties jau hroniskas slimības. Ot, ja. Tiem, kam ir zemāk par šo te, teiksim, 14, tas ir guļus, jā, un ja jūs sēžat, jā, tad zemāk 15 un iet uz leju, jā, tur 8 un vēl. Ja mazāk, tad atkal tas norāda uz šo te zemo asinsspiedienu vai arī, nu, pārgurumu. Organismas bremzē darbību. Tā ir tāda zemāka asinsrite.
Vai arī ir šobrīd tāda ļoti dziļa atslābināšanās? Tāda ļoti izteikti dziļa atslābināšanās, jo bieži vien arī, teiksim, jogas, tad, kad viņi ieslēdz šo alfas stāvokli, tā ir ļoti dziļa atslābināšanās, kur var būt tad pat elpošana minūtē, tur var būt pat 1 vai 2, jā? Iedomājieties, cik ielpa gāra un izelpa, jā, gāra. Tā kā, jā, pat arī tādi man arī ir brīnumi bijuši. Taču tas arī var norādīt, kad ir vispārīgs vājums, un jo ilgstoši jums ir šis te atslābinošais stāvoklis, tad tas arī liecina, ka pa maz šis skābekļa organisms, viņš nesaņem skābekli, jā, un šeit atkal var veidoties slimības. Tā kā, lūk, tas ir tāds, koks ar 2 galiem. Un jāsaka, ka mums norma, pie normas piedara una, varētu būt vēl arī aiga, jā. Bet, kā es saku, jums ir iespēja vēlreiz sevi iztestēt visos variantos, jā, un pārbaudīt vēlreiz to visu. Tagad es jums iedošu vienu tādu brīnišķīgu testu. Tas ir tāds arī super tests, kur jūs pārbaudīsiet savu harmoniju, kā jums harmoniski strādā organisms, visi orgāni. Un tests ir tāds, ka jūs sāķējat mazos pirkstiņus, bet jums ir jāsēž tā, ka jūs kājas ir uz grīdas, jā, mugura ir taisna, jūs mazos pirkstiņus sāķējat šādi, pie ieelpas ieelpojat, velkat katru uz savu pusi, un tad izelpojat ar tādu kā zalvi, tā, un strauji pieceļaties augšā, aiztaisat acis un vērojat, kā uzvedās jūsu ķermenis. Vai viņam gribās noslēgties tā kā uz priekšu, vai viņam gribās otrādi noslēgties uz atpakaļ, vai viņam gribās noslēgties uz pa kreisi, vai noslēgties vairāk kaut kur pa labi. Varbūt ir tā uz priekšu un pa labi, vai uz atpakaļ pa kreisi. Katrā ziņā, mēģināt sevi piefiksēt, jā, to te visu, kas ir. Vai arī jūs stāvat kā tāds salstaps taisni, nekur nenosliedieties, jā. Bet acīm jābūt ciet, jā. Jūs izelpojat un pielecat augšā, atbrīvojat, izelpojat, atbrīvojat rokas, pielecat augšā, aiztaisat acis un vērojat. Un tālāk jūs man uzrakstīsiet taisni, kreisi, taisni vai tikai taisni, vai uz atpakaļu, vai uz priekšu, vai pa labi. Katrā ziņā visu to, ko jūs piefiksēsiet, jūs man uzrakstīsiet. Ko, gatavi? Varam ar jums kopā, jā, tad mēģinam ieelpa, mierīgi dziļi, velkam rokas katru uz savu pusi, un tagad, un ceļamies augšā,
Un aiztaisam acis un vērojam. Ok, labi, pietiek. Atkārtojumu uztaisam, vēlreiz atkārtojumu. Tātad sāķējam pirkstus, ieelpojam, velkam rokas uz savu pusi un tagad ar zāli un ceļamies atkal augšā, aiztaisam acis un skatāmies. Un tagad rakstam. Tagad rakstam. Uz kuru pusi jums tur katram liecās? Uz priekšu, uz atpakaļ, vai uz priekšu un pa kreisi, vai uz priekšu un vai abas reizes jums tur liecās. Un tie, kas arī skatās ierakstos, ja, jūs pa priekšu, ja, nu, neskrienat laikam, nenoskatāties, ja, jo tas baigi psiholoģiski, nu, tad vairs tas nav tests, ja, jo jūs tad psiholoģiski sevi ietekmēsiet un tad viņš neparādīs pareizes atbildes. Bet tāpēc, nu, šis teste, nu, jūs varēsiet nu, viņu pamēģināt pārtaisīt. Tagad jūs, tātad es saprotu, ka Madara ir uzrakstījusi uz aizmuguri un otro reizi uz priekšu, jā? Un tad bija un arī minimāli uz priekšu un otro reizi uz atpakaļu. Atvainojos, iestrpināšu. Jā. Tas ir tā kā uzreiz tā kā svārstiņš, tā bišķiņu uz atpakaļ un bišķiņu uz priekšu. Tā kā tāda svārstīšanās. Tā kā svārstīšanās, bišķiņu uz priekšu, bišķiņu atpakaļ. Nu, tāds vairāk. Tad nostabilizējās. Ok, sapratu. Izslēdzu to savu čarkstošu mikrofonu. Bet viss kārtībā, jā. Nu, ok, labi. Nu, tādā gadījumā es jums tūlītās atkal pastāstīšu, ko tad tas viss atkal nozīmē. Nu, tātad mēs nosakam kā harmoniju visiem saviem orgāniem. Ja? Tas ir tāds bezmazliet tāds tā kā tests uz harmoniju veselībai. Un tie, kas, teiksim, vairāk noslēdzās pa labi, tad šeit ir nu, aknas, žultpūslis, gremošanas, varētu pat teikt, uguns nelīdzsvarotība, bieži saistīts ar dusmām, aizkaitinājumu, vai pat aknas pārslodzi. Tiem, kam ir pa kreisi, tas ir saistīts sirds, liesa, asinsrite, saistīts ar emocijām, mīlestības un harmonijas centru. Tātad, nu, tur ir kaut kādas mīlas nesaskaņas, atkal attiecīgi, jā, tas visa. Tad tāpēc tā noslēdz vairāk, kad nav harmonijā tie orgāni, jā. Un atkal, pēc tam jūs varēsiet skatīties uz priekšu pa kreisi, uz atpakaļ tur vai uz priekšu un uz atpakaļ. Nu, tad tagad uz priekšu. Tiem, kam noslējās uz priekšu, ja, tad tie ir zems asinsspiediens, enerģijas kritums un ķermenis rāda, kad ir nokritis spēks, nespēks, vājums.
nav enerģijas. Uh, Tiem, kam uz aizmuguri, tiem atkal ir stress un vairāk ir paaugstināts šis asinsspiediens, nervu, var teikt, virsnieru pārslodze, varbūt pat arī nieru jūtīgums, un arī pat varētu būt pārstrādāšanās. Tāds te simptoms, ja? Nu, lūk, tie, kas stāvēja taisni, tiem apsveic, jums viss ir kārtībā. Jums viss ir harmoniski. Jūs esat vesels. Tiem, kam šā te svārstījās, tad uz atpakaļ vilkt, tad uz priekšu, jā, nu tad attiecīgi jūs paši tur izspriežat, kā jums ir, jā. Nu, pieņemu, ka vairāk tā kā pārvilka, tā kā organisms uz atpakaļu, aiz tā var būt kaut kādas pārslodzes, jā, bet tomēr viņš vilka uz priekšu uz to, kad viņš parādīja, ka nav tās enerģijas, jā, un ir tas nespēks un vājums. Nu, tu redziet, mīļie, nu, tas jau ir tas, ka ja mums šādi te testi, šādas te pārslodzes nav harmonija, ja, tad, nu, veselība, viņa jau nesabrūk vienā dienā. Viņa sabrūk tad, kad jūs ejat jau pie ārstiem ar hronisku slimību. Tas nozīmēja, ka šis process jūsos jau brieda kaut kur 5, 10 gadi. Šeit jūs jau ļoti labi jau atklājat jau kaut kādus jau simptomus jau sevī, kas jau ir tāds signāls, gaismiņa, kad man ar sevi ir jāstrādā. Jā. Labi, nu tad mums paņemsim beidzamo testu. Un beidzamais tests atkal šeit mēs pārbaudīsim jūsu gāzu apmaiņu. Kādi jums ir gāzu apmaiņa, un atkal pēc šīs te gāzu apmaiņas mēs atkal varēsim vadīties, ja kāds ir veselības stāvoklis. Tad šeit būs jādara tā. Mēs visi kopā ieelposim, visu izelposim un aizspiedīsim ciet degunu. Un kamēr jūs spiedīsiet ciet degunu, es lieku chronometru un skaitu. 1, 2, 3, 4. Jūs turat. Un tad, kad jūs sajūtat diskomfortu, kad jūs vairs nevarat noturēt, jūs piefiksējat to ciparu. Un atkal, jā, mēs uztaisīsim kontrolu testu. Un jūs atkal, jā, uzrakstīsiet man 2 tos ciparus. Vienkārši jūsu uzdevums sēdēt ar degunu ciet un turēt elpu tik ilgi, kamēr es skaitu, un tad, kad jūs nevarat, jūs piefiksējat to ciparu, kuru es esmu noskaitījusi. Un es skaitīšu līdz 60. Tā, tūlītās atkal noregulēsim chronometru. Un piesēžamies ērti, atkal taisnas muguriņas, jā, lai viss ir kārtīgi. Un tagad ieelpa. Un visu izelpojam, pūšam laukā, ciet degunu, un es skaitu. Pagaidiet,
Vēlreiz. Es nepaspēju piespiest. Nepaspēju piespiest. Tā. Un vēlreiz. Ielpa. Un visa izelpa. Ciet degunu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59. Tā. Tā. Un atkal atkārtojam. Iesēžamies ērti un ielpa. Visa izelpa un ciet degunu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Rakstat 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Tā, 16, 15, 27, 26, 30, 36, 38, 37, 35, 33. Nu, tā es varu pateikt. Un tie, kas skatās arī uz ierakstu, arī lūdzu, jā, nu, izejiet to testu un tad tikai, jā, klausieties. Tā, nu, vajadzētu 60. Tas ir veselīgs, stiprs cilvēks. Bet, nu, pieļauju, pat norma būtu arī, una 30, 36 ir jau ok, jā. Teiksim, nu, es varu pateikt, nu, nav briesmīgi, jā, bet, nu, ok, jā. Bet, nu, es saku, norma ir 60. Tad 60 ir tiešām stiprs, veselīgs cilvēks. O, Madara, jā, Sandra. Nu, pārējiem Aiga, Mairita. Nu, Mairita jau arī tā, sol jau, jā. Bet, nu, Aigai jāpadomā. Tur jau gribās pat teikt, ka nepareiza gāza apmaiņa, atcerieties, es teicu, gludās muskulatūras tonusi. Tiem, kam ir 30 ar kaut ko, jā, tad tiem ir mazāk. Arī ir tie tonus, jo nav harmonijā gāzu apmaiņa, bet nu jau ir mazāk. Un tie, kas skatās man ierakstā,
tad arī, jā, izdarat atkal paši savus secinājumus, un tas nozīmē, ka, ja jūs tā te turpināsiet, vilksiet to te visu garumā, nebrīnaties, ka kādu dienu izleks kronika. Tālūk, ja. Nu, lūk, tad tagad es gribu jums iemācīt elpošanu, kas ļoti noderīga stresam. Viņa stresa laikā mums visiem, redziet, notiek tas, kad reaģē organisms, tas ir ģenētiski. Tur mēs neko neviens nevaram izdarīt, jo stress paņem savu, un organisms reaģē uzreiz, viņš noslēdz visas sistēmas. Imūnsistēmu viņš atslēdz, gremošanas sistēmu viņš atslēdz, visu viņš atslēdz. Reproduktīvo, visu viņš atslēdz. Tāpēc droši vien jūs esat ievērojuši, ka visiem ir bijuši eksāmeni, ja? Kas notiek eksāmena laikā? Kurš man var pateikt, ieslēgt mikrofonu? Kas ir eksāmena laikā? Kas ar vēderu notiek tad, kad ir eksāmeni? Vai nekas nenotiek? Visiem viss labi. Mairita, varbūt tu vari. Vai, eksāmeni, protams, tas ir vēdera, un mēs neatceros, bet, smadzenes jau nestrādā, elpošana ir ļoti, ļoti sekla, neko tu nevari, kamēr tu dabūni to domu, tikmēr jau ir pagājis laiks, un ja vēl ir eksāmeni uz kaut kādu noteiktu laiku, tad tas vēl pastiprina to stresu, un smadzenes nedarbojas, jo tu arī pat vielu nevari atbildēt kompetenti, kuras tev būtu bez tā vārda eksāmens, jo tas ir vārds eksāmens jau vien rada stresu. Paldies, tu ļoti perfekti viss izstāstīji. Ja? Es vēl gribu piebilst, droši vien daudz man piekritīs, ka vēders griežās. Iekšā ir tāda kutelīga sajūta, viss tur riņķo un burbuļo un tur kurkst un citiem pat piemetās aiz uztraukuma caureļu un jāskrien uz toleti un tieši tā, kā Madara saka, atslēdzās priekšējā daiva. Darbojas tikai aizmugurē. Aha, Aiga raksta, ka tikko pāris dienas atpakaļ sākās panikas lēkme, pirmo reizi mūžā. Lūk, jā, tā tad jau kaut kāda hronika lec laukā, jā, nepavelti tev ir tādi rādītāji, tātad laipni aicināti kursā, gribās tā teikt, ja. Bet, tiešām to kursu es iesaku visiem, jo, tas ir tāds zāļu skapītis jums, un jūs netērēsiet tajos medikamentos tos milzīgos naudas līdzekļus, jo jūs paši varēsiet sev palīdzēt alternatīvi, nebojājot sirdi, aknas, nieres, jā, jo tie jau viss arī ir filtri. Bet, kas notiek tajā stresa laikā, ja mēs atgriežamies, tad, protams, atslēdzās, jā, visi šīs sistēmas, jo strādā virsnieru dziedzeri, kas izmet stresa hormonus, kortizolu un adrenalīnu. Tas ir saucamais cukurs, ir glikoze, kas ir vajadzīga muskuļiem. Un tad, tāpēc
Kāpēc tas ir? Tāpēc tieši ģenētiski, lai cilvēks, viņam ir 2 varianti stresa laikā. Vai nu cīnīties, vai bēgt. Un tāpēc ir vajadzīgs spēks muskuļos. Un tāpēc eksāmeni, mums spēks ir muskuļos, nevis galvā, ja? Lūk, kas notiek. Tāpēc, jā, šī elpošana atslābinās, palīdzēs, viņu pat var pielietot pie šitās panikas lēkmes. Ja? Kaut pie panikas lēkmes es ieteiktu vairāk, kā apstādināt panikas lēkmi, vairāk piecelties kājās un sevi ritīgi tā izskratīt, fiziski izskratīt, tad paņemt, izklapēt sev kājas, šitā te strādāt panikas lēkmes brīdī, strādāt ar sevi, izklapēt cirkšņus, šiten te vēderu, šiten te, šitādu te klapēšanu mēs ar meitu, šitā te apstādinājām, šitā uz urā visu. Viss panikas lēkme pārgāja, viss organisms atslābinājās, visa, tā ļoti labi, jā, palīdza tajā te brīdī. Bet stresam mēs ieliekam rokas šeit, tā kā mums ir ribiņas. Atrodat ribu galus, šeit ribu gali mums ir, jā. Mēs ieliekam ribu galos rokas. Man atkal nokritās. Ribu galos rokas. Un mēs ieelpojam. Un pie izelpas mēs tā kā izelpojam un gāžamies uz leju. Un tajā brīdī, kad mēs gāžamies uz leju, mūsu pārībe, viņa ieguļās tā kā rokā. Roka iebīdās tā kā iekšā aiz pārības. Kas notiek? Stresa brīdī visur ir spazmas, jā, viss ir ciets, jā. Un tāpēc šādi te jūs noliecoties, jā. Kas organismam? Organismam vienmēr ir tas, ka tad, kad uz viņu, teiksim, reaģē kaut kas, viņš atslābst. Mēs šitā te noguļamies pie izelpas, ja? Atkal pieceļamies, ieelpa un atkal izelpa. Noliecamies, ja? Tad iekšā mēs tā kā ar tām rokām vēl speciāli dziļāk mēģinām ieiet un tā aiz rībām tā ielikt tās rokas, ja? Un šitā te jūs sajutīsiet, kad jums šeit visu atlaiž, jums paliek viegli pāriet nelabums, pāriet sliktums, ja, viss tās spāzmas, viss samazinās. Jo tur, kur ir tonus, uzspiežot uz tā tonusu un turot, organisms jūt, ka viņa vietā to dara kāds cits, un viņš atslābina visu to vietu. Un šitā te ir arī astmātiķiem, to es arī esmu pārbaudījusi, tas tiešām arī strādā, kad mammai arī, kad bija lēkme astmātiskā, mēs sasējām ar dvieli visu šitiem te cieši, šitā te. Un iedomājieties, cilvēkam tā jau ir grūti elpot, jo tajā brīdī astma, viņš nevar pelpot, viņam viss te burbuļo gāži. Tā, viss tad šņāc, viss, ja, viņš nevar ievilkt gaisu, un viņam vēl ņemums tā te ar vieli saspiež, ja, bet tas tā nostrādā.
jo uzreiz momentā visu atlaiž. Un nevajag nekādus tur inhalatorus, neko. Visu atlaiž un viss sakārtojas, viss atkal elpošana, viss. Tā kā tas arī tiešām strādā. Bet tas ir, pie lēkmēm, jā, tas ir pie lēkmēm. Protams, tur ir jāstrādā arī ar elpošanu, lai to visu sakārtot, lai tās lēkmes neveidotos, visas tās spazmas. Tas ir viss saistīts ar to gāzu apmaiņu. Tas, ko es jums teicu, nevar atsaitēt no hemoglobīna šo te skābekli. Jā, un tad veidojas šīs te visas spazmas. Tā kā, lūk, un tāpēc es, gribu aicināt jūs uz kursu, kur mēs apgūsim ar jums elpošanu. Kurs notiek katru piekdienu. Katru nedēļu mēs ar jums tiekamies piekdienās, 12. sākās, tā arī ir piekdiena, un katru vakaru 19. Un tāda mēs ņēmām, es jums e-pastiņos izsūtīšu, katru šo nodarbību mēs apgūstam katru reizi kaut kādu jaunu elpošanu. Sākam ar pamatiem, jo uz tiem pamatiem bāzēsies visa elpošanas tehnikas. Un tad mēs ejam uz priekšu katru dienu, kaut kā apgūstam šo visu elpošanu, ja, un nākošā dienā es jums sūtu atkārtojuma ierakstus. Un šos ierakstus jūs varat sev saglabāt savā iekārtā, ja, datorā vai telefonā. Es nezinu, vai tur tik daudz vietas ir, bet, datorā, jā, parasti jau datorā failos saglabā, jā. Un līdz ar to jūs varat izveidot, jā, savu tādu zāļu skapīti, jā, kur katra elpošana pie kādas problēmas, jā, kāda elpošana var pielietot. Un šis kurs ir sadalīts maksājums pa mēnešiem. Tātad maksa ir mēnesī reizi, un maksa ir 55 eiro. Tās ir mēnesī sanāk 4 nodarbības. Jā, ja mēs katru nedēļu mācamies, tātad 4 nodarbības, 55 eiro. Tā kā es to informāciju jums izsūtīšu vēlreiz e-pastos, padomājiet, un laipni gaidīti. Labprāt jūs visus iemācu šo brīnišķīgo elpošanu, kā mēs ar alternatīvām metodēm varam sev ļoti vienkārši palīdzēt. Tieši tāpatās kā, lūk, šī te elpošana, ja, tā arī tur. Un kursā mēs visas tās elpošanas reāli, tur nebūs tā, ka es jums tikai tā parādu, ja, mēs tur elpojam. Ot, tur mēs elpojam, tāpēc arī ir tas kurs, ja, kad tāpēc ir tie 2 nosacījumi, ja, kad ūdens, svaigais gaiss, lai būtu, un tad mēs sākam šo te elpošanu un tādā te veidā, jā, tā kā visu laiku. Jo es zinu, kad cilvēkiem laiks tik, cik viņš ir, tad kursā vismaz ir vienīgā iespēja, kad viņš var paelpot. Protams,
Vēl ir, mājās jau jūs arī varat, būs jau sākumā, kur mums būs jātrenējās, būs tādas elpošanas tehnikas, kur būs jātrenēs. Un noteikti es arī labprāt gribētu pārbaudīt, kā jūs esat iemācījušies. Tikpat labi mēs varam arī sazvanīties, teiksim, te pašā WhatsAppā ar katru individuāli. Es paskatīties varu, kā jūs esat apguvis to visu. Es jau gan arī nodarbībā to visu prasīšu un skatīšos, ja, kā jūs pareizi to visu darat. Bet ir lietas, kuras arī gribējuši arī individuāli, ja. Tā kā padomājiet un tad dodat man ziņu. Vai ir kādi jautājumi par šo te visu? Jo, ja jums jautājumi nav, tad mēs arī varam ar jums atvadīties. Un tad, lai jums ir jauks vakars. Jauku vakaru. Paldies. Un tad jau mēs varbūt arī tiekamies nākošo piekdienu. Jā, un tad noteikti, jā, es gribēšu no jums, lai jūs rakstat e-pastā pieteikumu, ja jūs esat izdomājuši par šo te elpošanas kursu, ja jūs gribat viņu, tad rakstat man e-pastā pieteikumu. Labi, jauku jums vakaru, atā!